Mākslīgais intelekts vajadzīgs, jā. Durvis veras vaļā. Es tikmēr izstāstīšu, kamēr Lauras nāk pie mums. Lauras iepazinu pirms gadiem, gandrīz 20. Atcerieties, bija tāds raidījums Glābēja komanda Cepums. Un man kaimiņās dzīvoja nelaiķis Mārtiņš Freimanis, kurš paziņoja, kad, jā, laikam nāk, kurš paziņoja, kad viņš iesaka, Lauri, labdien! Es stāstu par Glābēju komandu Cepumu šobrīd. Hanzas ielā 6. Jā, un es vēlos iepazīstināt šo cilvēku. Kurš ir bijis pie manas mājās? Glābēju komandu Cepums ar Mārtiņu Freimani, nelaiķi kopā. Un fantastisks cilvēks, savā aroda augstākās pakāpes meistars, garšu virtuos, skaistā restorāna, kas ir pārbaudījumu laikus izdzīvojis, nezinu, cik daudz gadu garumā, 36. līnija, Jūrmalā, šefpavārs, līdzīpašnieks, brīnišķīga persona. Lauris ir pie mums. Paldies. Jā. Labdien visiem. Es noteikti man tā kā uzliks kaut ko virsū, un es saprotu, ka man šobrīd ir šī praktiskā daļa, kur ir jāpieno kopā ar runājošo daļu. Es centīšos to izdarīt tā, nu. Laura, tev vajadzēs palīgus? Nē, man tikai vajag tad drusku brīvu vietu un pārējais. Jā. Tā kā Madonnai tāds mikrofoniņš. Es tā kā Madonna nelēkāšu pa skatu, bet centīšos padarboties pie galda. Es esmu laikam tā persona, kas cenšas būt ļoti radošs, bet nevienmēr varbūt sanāk būt kā labākajam uzņēmējam vai biznesmenim, tāpēc, ka, protams, visur apakšā ir cipari, un jūs esat, cik es saprotu, saistīti ar to visu. Vai var strādāt kopā cipari ar radošumu? Nu, laikam var. To laiks rādīs. Laiki šobrīd, kā jūs zinat, Latvijas ēdināšanas biznesā viņi tādi, nu, ļoti dīvaini ir un nevienmēr saprotami, bet gan jau kaut kā mēs tur visi kopējiem spēkiem tiksim tam visam pāri. Šīs dienas tēma būs tāda ilgtspējība, nu, tāds moderns vārds, ja, kā jau jūs zinat. Ilgtspējība, un es ātri sagatavošos, un tad es stāstīšu, kas tad ir tie visi produkti un kā ar viņiem rīkoties, ko darīt, un tā tālāk, un tā tālāk. Jāatzīst, ka laikam tāda pirmā konference, kur viss sēž, un neviens neko. Sākumā bija, protams, kad ideja, ka es varētu jūs visus nodarbināt, bet tā kā jūs esat tik daudz, tad es domāju, ka tur būs liels hauss. Lūk, ir bijusi šī pieredze organizēt arī dažādas meistarklases, un daudzi saka, bet kā tad ar piedalīšanos, kā tad ar to es arī gribu pats vai pati nākt un gatavot kopā ar jums, un tad es visus tā kā drusku nomierinu, un es saku, ka jūs tagad iedomājaties, ir 5 receptes, jūs sadalu komandās, jūs esat tur pa 2 draudzenes, 2 draugi, vai tur viņš un viņa. Viens mizo burkānus, viena komanda, otra griež sīpols, un trešā dara kaut ko citu, un beigās ir tā, ka aizejot mājās, ka kāds no tuviniekiem vai draugiem jums jautā, ko jūs darījāt, un saka, nu kā, nu es tur burkānus mizoju, tā, kas tur bija? Nē, nu viss bija ok, bet mēs neredzam, ko dara tie, kas ir mums blakus. Un tamdēļ vien es laikam esmu piekritējis tam, kā man patīk būt jūsu priekšā un stāstīt un rādīt. Un tad, nu, jā, tad nu viss notiek. Wow! Es redzu savas rokas. Kolosāli. Viss ļoti labi, viss ir tip-top. Lūk, es laikam sākšu ar tādiem pāris ievadvārdiem un
un uzdodot tādu jautājumu, kas tad ir mūsdienās racionāli izmantots produkts, kas tad ir šis produkts, šis būs tikai viens no piemēriem, kādi tad ir šī produkta sagatavošanas veidi, kā strādā mūsu pavāru fantāzija, un es esmu pārliecināts, ka viņa strādā gandrīz tieši tāpat kā parasta cilvēka fantāzija, tikai iespējams, ka mēs to darām drusku ātrāk. Iespējams, ka mēs nebaidamies un uzdrošinamies izmantot vairāk garšvielas savos ēdienos, jo beigās, ja tā filozofiski paskatāmies, tad mums ir mūsu darbs ir patiesībā 3 komponenti. Mēs nevaram strādāt bez svariem, bez pulkstens un bez termometra. Ja ir šīs 3 lietas, tad mūsu darbs iet uz priekšu. Mums ir jāzina, cik daudz nosvarot, mums ir jāzina, kādā temperatūrā, tā var būt arī mīnus temperatūra, piemēram, saldējumam. Un mums jāzina ir, cik ilgi pulkstens. Ja tas viss ir atstrādāts un tā kā izdarīts, tad viss, protams, notiek tā kā pa sviestu. Lūk, šīs dienas galvenā balva, jau nu ne, bet galvenais produkts ir visa mūsu iemīļotā neviena cita kā vista. Kāpēc vista? Jo veselu lielopu kauķermeni es laikam negribēju tā kā vest iekšā. Mēs netiktu ar viņu galā. Vista laikam ir tas saprotamākais produkts, kuru ēd laikam viss pēc kārtas un lieto savā uztvarā, ja ne reizi nedēļā, varbūt reizi 2 nedēļās, ja ne katru dienu, dažādi. Daudzus gadus atpakaļ strādājot Jūrmalā, tas bija precīzi pirms 31 gada, kā es tagad atceros. Es nokļuvu praksē vienā parastā ēdnīcā. Un šobrīd mēs visi esam pieraduši saņemt produktus, tā kā atsevišķi filē, mums vajag tur 100 kg filē, kur ir filē, mums vajag spāri, mums vajag spāri, kājas, tur viss. Toreiz tā nebija, uzreiz var pateikt. Nezinu, vai tas bija labi, vai tas bija slikti, bet pateicoties tam, es apguvu tā kā tehnikas dažādas, ko tad var izdarīt ar vistu. Un tāpēc tieši šis cālis un vista šodien ir tas produkts, kurus vēlos parādīt un pastāstīt, cik daudz lietas no šī pamatprodukta varat pagatavot. Es darīšu, un es jums stāstīšu. Ja? Es esmu pārliecināts, ka jūs zinat, no kā sastāv vesela vista, pareizi. Vesela vista sastāv no, ko mēs redzam? Mēs redzam ādu, ļoti starp citu izmantojams produkts. Ko tad vēl? Neko. Tātad mēs redzam ādu, mēs redzam vistas kājas, vistas stilbiņus. Mēs redzam, jau šeit viņa ir pati pilnība. Tātad mēs redzam ādu. Āda ir ļoti svarīgs orgāns. Nepavēlti viņu liek desās iekšā. Bet patiesībā no ādas var uztaisīt ļoti daudz interesantas lietas. Viņu novērot, sapresējot un ieliekot krāsnī, cepeškrāsnī cept 120 grādos, tikai nedrīkst sadedzināt. Mēs iegūstam kaut ko fantastisku, kraukšķīgu, ja, kā čipsi, kā dekorāciju, kā vienkārši konsistences uzlabotāju. Ja? Un beigās āda ir tas orgāns šim kauķermenim, ar kuras palīdzību mēs varam uztaisīt skaistu ruleti. Pareizi. Ja? Tātad, jo bez ādas tā ruleti tā kā neturēsies kopā. Bet es apzināti paņēmu 2 vistas, lai jums kaut ko parādītu. Tad, šis vistas sadalīšanas veids ir ļoti vienkāršs. Nopērkot veselu vistu, mēs kopā ar jums skaitīsim, ko mēs varam izdarīt no
no veselās vistas. Ja? Ja jūs vēlaties gatavot vistu veselā gabalā, nekādā gadījumā neaizmirstat izdarīt vienu svarīgu lietu. Tikt šeit ar rokām iekšā, šeit. Ja? Galvenais nebaidīties. Ja? Un izņemt ārā ļoti svarīgu kaulu, kas saucās V-kauls, krūšu kurvja kauls. Ja? Es viņu ņem ārā, un es pateikšu, kāpēc. Kad šis kauls ir izņemts ārā, tad gatavojot vistas cepeti veselā veidā, tas diezgan populārs ēdiens pareizi. Paņem garšvielas, uzmaucam uz pudeles, ieliekam vienkārši cepešu pannā, liekam krāsnī, 160, 180 grādu un visu ejam darīt savas darīšanas. Ja. Ja šis kauls nav izņemts, tad ir ļoti grūti pēc tam atdalīt vistas filēju. Ja, un viņš reāli traucē. Ja. Tamdēļ vien es kur viņu atradu, izņēmu, ielauzu un viņš ir. Es viņu ņemu nost. Nu, lūk. Ticat man ar vistu vispār nekas nenotiks. Lūk. Tas populārākais ir paņemt un sākums ir nogriezt vistu spārniņus. Pareizi. Un atlikt kādai citai dienai. Ko darīt ar visu spārniņiem, es jums parādīšu, bet nākamais stāsts ir nogriezt kājas. Kas ir svarīgi? Vai jūs zinat, kur vistai, tā skaitā arī tītaram, atrodas kulinārā valodā nosaukta tāda daļa, kas saucās austere. Chicken oyster, turkey oyster. Es jums izstāstīšu. Ja mēs šādi nogriežam kājas, ja, mēs viņu skaisti ņemam, nogriežam nost, tad šī austere atrodas šajā muguras daļā, ja, abās pusēs, kur sagatavojot to muguras daļu, jūs skaisti vai ar karotu vai ar nazi, pēc tam, kad tas sagatavots ir tā, varat izņemt ārā. Tas ir viens no maigākajiem, jā, kautķermeņa, teiksim tā, viena no maigākajiem kautķermeņa daļām. Tātad, mēs esam pastrādājuši ar vistu kājām, ar kurām mēs varam darīt atkal entās lietas. Galvenais es visu tā salikšu. Tagad mēs esam nonākuši līdz filējai. Ar šo filēju ir ļoti interesanti. Ir vairākas metodes, ko tad ar viņu dara un kā tad viņu griež. Pirmā metode ir sākt no otras puses, nedaudz pavilkt uz savu pusi, ja, iegriezt, ja, un mums viņa tā kā nāk nost. Ja. Un pateicoties tam, kad V-kauls ir izgriezts, man ļoti skaisti nāk nost šī vistas filē tieši. Jūs jautāsiet, vai kulinārijā bieži izmanto šīs mazās filēs un ko ar viņām darīt. Es teikšu tā, šis ir pateicīgākais produkts iepanēt un bērniem uztaisīt kaut ko garšīgu. Ja? Tas ir tas maigākais produkts, kur izmanto tieši bērnu dažādām kraukšķīgām kotletītēm, kroketītēm un visādiem pārējiem nagetiem. Ja? Nu, lūk. Bet ne jau par filēju, katrs māk gatavot filēju, un katrs, es domāju, kad ir ēdis vistas filēju. Es vēlējos vairāk parunāt tieši par to, kas nav filēja. Un ar to, kas nav filēja, mēs redzam, kad es skaisti strādāju ap šo visu, starp citu tas saucās karkas, vistas karkasu, ja? Un griežu nost visu nevajadzīgo. To liekot atsevišķā, vannītē. Ādu tātad, kā jau teicu, ruletes, tas tur, šis ir karkas. Ja? Šis ir karkas, gandrīz vēl drusku var apgriezt gaļu nost, un mēs esam ļoti racionāli to visu sadalījuši. Ko dara pavāri un kāds ir mūsu domāšanas veids? Es izstāstīšu. Tātad filēja, maigākais gabals, varam cept, varam vārīt. Ja mēs vēlamies vārīt, lai vistas filēja ir sulīga un garšīga, man te būs jautājums jums, kā jums šķiet,
kādas temperatūras ūdenī vai buljonā ar garšaugiem ir jāveic šis process. Jums ir vistas filē, jums ir ūdens, jums ir garšaugi, jūs iemīļotās garšvielas. Kādā temperatūrā ir jābūt ūdenim? Lai vistas filē būtu sulīga. 100 pareizi. Nedrīkst augstā ūdenī. Jā, tāpēc. Un es šeit pastāstīšu un paskaidrošu. Ja jūs vēlaties garšīgu buljonu, liekat augstu ūdeni. Liekat visas garšvielas. Ja jūs vēlaties garšīgu vistu, izmantojat tikai un vienīgi karstu ūdeni. Tas viss vārās. Mēs nogriežam tā, lai ir šie 90 grādi. Ja? Mēs skatāmies, kas notiek ar mūsu pamatproduktu. Mēs jūtam, ka viņš ir gandrīz gatavs. Noņemam viņu nost. Pirmā versija, jo vārīšanās process turpinās. Otrā versija. Mēs viņu izvāram, ka viņš ir pilnīgi gatavs, izņemam ārā, atdzesējam strauji, cik nu var, nezinu, balkonā uz loga, leduskapī laikam likt nevajag, un atdzesējam buljonu, kurā viņš vārījās, un pārlējam vēsu buljonu pār vēsu vistas filēju. Gaidam līdz rītam. Ticiet man, jūs griezīsiet vistas filēju, viņa būs sulīga, viņa būs iesūkusies, jā, šis buljons būs iekšā vistas filējā. Ja mēs vēlamies garšīgu zupu, un zupu gatavo no šā. Un šis ir patiesībā visizmantojamākais produkts, kas ir karkas. Ko tas nozīmē? Mēs novēram A, mums ir buljons, B, mums ir drusku gaļa palikusi. Visi tā kā nostājās ģimenes lokā, kamēr viņi ir silta, skaisti nolasa no kauliem, un tad atkal ir A1 apakšpunkts. Vai nu tās ir plānās pankūkas ar vistas gaļas pildījumu, vai nu tie ir gaļas salāti ar vistas gaļu, vai nu galā tā ir vistas gaļa ar zupu. Šīs visas lietas mazie, saucamie trimingi, laikam tā, atgriezumi. Šis ir malšanas produkts, jā, mēs skaisti paņemam, samaļam un izdaram. Esmu pārliecināts, ka lielai daļai no jums mājās ir gaļas mašīnas, bet ir arī cilvēki, kuriem nav gaļas mašīnas. Jo jau mūsdienās mēs visu, ko varam maltu nopirkt. Es jums ieteikšu darīt to pašiem, bet ja mēs nezinām, kas ir iemalts iekšā, nopietni, arī es nezinu. Tur var rakstīt jebko, ko jūs gribat, un ja jūs piefiksējat šobrīd ar lielveikalos, jūs varat nopirkt maltu, tītara gaļas. Tiklīdz jūs redzat vārdu masa, turklāt būs sāls, un turklāt būs vēl visādi pārsteigumi. Ja? Es nesaku, ka tā ir rinda, tā nav rinda, bet tā, kad es būtu 100% pārliecināts, kas tur ir, es nezinu. Viss ir ēdams, viss ir apstiprināts, ja? Ar visiem dienestiem, bet kas tur iekšā ir, es nezinu. Lūk, tamdēļ, ja mēs varam to darīt paši, mēs darām paši. Mans jums ieteikums. Mēs savācam vistas gaļas atgriezumus, uzliekam uz paplātītes un drusku piesaldējam. Un tā, kad tas drusku ir tā kā piesaldēts, es runāju šobrīd par -1 grādu, 0, -1, tā kā vēl dzīvs, bet nav dzīvs, nav vēl kā pilnīgā ragā, tad mājās noteikti lielākai daļai no jums noteikti ir virtuvs kaut kāds kombains ar kaut kādiem nažiem, pareizi. Tā vajadzētu būt. Tad, lūk, šie gabaliņi tiek samest virtuvs kombainā, tiek pielikt klāt vai nu ola, vai nu salds krējums, jūsu iemīļotākās garšvielas, tas viss tiek tā uzblendēts, un jūs iegūstat ļoti jauku un līdzenu masu, kura der frikadelēm, kotletēm un visam pārējiem. Un te es vēlos ar jums padalīties savā pieredzē, kas notiek ar vistu spārniņiem, lai viņi būtu tā kā labi un ēdami. Protams, jūs varat paņemt, salikt viņus ar jūsu iemīļotām garšvielām, kas patīk, tur sāls, bišķi cukurs, varbūt medus. Medus, starp citu, neieteiktu likt. Tas tāds degošs produkts ir, viņš nav vajadzīgs. Viņš ļoti, ļoti zaudē savu uzturvērtību, kad tiek termiski apstrādāts. Bet no spārniņiem, ar spārniņu, jūs varat pārsteigt savus draugus.
Jums atliek iegriezt, tā kā ielaust spārniņu, ielaust. Ja? Jums atliek iegriezt šeit, tieši. Ja? Un vēlums ir novilkt šo ādu, izņemt vienu kaulu, izņemt otru kaulu ārā, nogriezt mazo spārniņu, jo to, diemžēl, neviens vēl nav izdomājis, kā to sagatavot un sagriezt, lai viņš būtu sēdams. Tiek uztaisīts caurumiņš, tiek izmaukts cauri, un mēs iegūstam kaut ko ļoti interesantu, kas saucās, tā kā tāds ļoti jauks produkts, es jums varu parādīt. Ja, kā jūs redzat, ja, tas tāds magic happens. Ja, tātad es rādīšu vēlreiz. Pēc tam pēc manis nāk čalis ar kāršu trikiem. Bet, ja? Tad es aizgriezīšos. Ok, es redzu. Ir, ja? Tātad. Ja, tātad es salaužu spārniņu, lai lielais kauls iznāk ārā. Tad es iegriežu, bet ne līdz galam skriemelī, lai es varu paņemt un novilkt šo ādu. Un tad es paņemu šādi. Jūs redzat, ja? Ja es tur pēkšņi kaut kur eju prom, tad jūs sakat, stop džekiņi. Ir, ja? Ok. Tātad ir izņemti šie divi skaistie kauliņi, no kuriem viens ir lielāks, viens ir mazāks. Ja? Tiek nogriezts. Skriemeli lieko mēs arī varam nogriezt, kas mums nav vajadzīgs. Starp citu, viņš ir diezgan labs ēdams. Un mums vajag uztaisīt mazu caurumiņu, ar kuru palīdzību izmaukt cauri kaulam. Ja? Un mēs redzam šo. Ja? Tātad es jums izstāstīšu, kad tas sanāk ļoti labi. Tas sanāk ļoti labi pēc pirmiem 1000 spārniem. Tā vienkārši ciet acīm. Ļoti līdzīgs, starp citu, var darīt arī ar šīm vistu kājām. Ja? Ja mēs redzam, mums ir jāielauž pareizā vietā. Ja? Tātad, ja mēs esam ielauzuši pareizajā vietā, tas ir jājūt. Jau mums ir vistas stilbiņš bez šķiņķīša. Ja? Un, lai visi stilbiņi būtu tādi skaisti, un jūs plānojat viņus cept cepeškrāsnī, visdrīzāk, mans ieteikums būtu vienkārši iegriezt ap šo ādu, apkārt, ap šo kaulu, neko vairs nedarīt, jo tas būs tas, ko jūs varēsiet pēc gatavas vistas paņemt un vienkārši noņemt nost. Un jums būs tīrs un skaists kauliņš, ja? Kā jūs saprotat. Lūk, tik tālu. Tātad šādi izskatās vistas stilbiņš, kurš ir gatavs cepšanai, un šis, kad ir izcepies, viņš nonāks skaisti nost. Mēs esam gatavi pasniegt ļoti estētiski un ļoti forši. Jāatzīst, kad es priekš jums esmu sagatavojis, labi, es parādīšu jums vēl spārniņu, ja? Bet ieraksts būs, ja? Būs ieraksts, ja? Ok, es vienkārši nogriezīšu spārnus, jo tas ir tas interesantākais laikam, kas var notikt ar mums šodien. Tātad es rādu. Zināt, kad galds ir pa zemi, tad vajag nevis celt galdu augšā, bet kājas paplest platāk, jo mugurai vienmēr ir jābūt taisnē. Ja, tātad es atkal ielauzu, es atkal iegriezu. Ne līdz galam es novelku, un tagad es izņemšu divus mazos kaulus. Viens ir ārā, otrs ir ārā. Jūs redzat, ar nazi es neko ar nazi negriežu ārā. Jā. Es daru šādi virsū, veidojam skaistu formu, un ir. Un tad vēl viens, ja visi sastāvētu no kādiem 8 spārniem, tad tas būtu tā kā 8 kājas. Bet tur, diemžēl, tikai 4. Lūk. Turpinot savu stāstu par šo ilgtspējību, ja, tad es teiktu, ka jo mums ir tukšāka miskaste,
jo mums ir sirdsapziņa tīrāka, pareizi. Diemžēl, mūsdienās, mūsu aizņemtības dēļ, jāatzīst arī laikam ērtuma dēļ, mēs pērkam pārtiku ļoti cieši un, es teiktu, pārāk higiēniski iepakotu, kur šīs iepakojuma izmaksas sastāda ap 30 līdz pat 40% no pamatprodukta, kas tad tur ir ielikts iekšā. Un ja mēs runājam par ekonomiju, tad ir jautājums, uz ko mēs varam iekonomēt, tikai un vienīgi uz pamatproduktu un viņa izcelsmi. Jo uz iepakojumu vairs mēs nevaram iekonomēt. Vienā firmā lētāk drusku, vienā tur pāris santīm dārgāk, bet diemžēl tā ir. Un ja mēs nesam ārā savu miskasti, ko mēs redzam, miskastē nav kartupeļu mizas tik daudz, cik ir papīrs, iepakojums un tā tālāk un tā tālāk. Diemžēl. Ko mēs darām pie sevis darbā? Mēs šķirojam atkritumus, mēs šķirojam kartonu, mēs šķirojam stiklu. Jāatzīst, tas nav tas ērtākais variants, ar stiklu ir visvienkāršāk, bet kartons, iepakojums, plēva un viss pārējais, tas, protams, gribās tā kā paceļās roku un iemest pie kopējiem atkritumiem, bet viss sākās no mums pašiem. Ja mēs paši sevi disciplinējam un to daram, tad tā tas ir. Un, lūk. Es vēlos atbildēt uz kādu no jūsu jautājumiem. Es tā. Es varu neatbildēt. Nebūs jautājumi nekas vispār. Kā saka, katrs uz savu pusi. Sulīgās viss cilēt. Nekad neko nepārcep. Nedrīkst pārcept. Mēs nedrīkstam aizmirst. Ja tās vārītās sulīgās, tad es izstāstīju, kad, ja nevārītas, tad vienkārši mēs cepam, līdz mēs jūtam, kad vēl drusku vajag, tā ir zīme, kad jau minūti ir pa daudz. Jums ir vai nu jānogriež uguns, vai jāslēdz plīts, vai jānobīd šī panna nost no uguns, ir jāuzliek vāks un vienkārši jāpagaida. Tā viss ir pacietība. Pirms tam. Es būšu no tiem, kas teiks, ka vienmēr garšvielas pirms tam izņemot melnos piparus, jo viņi sasodīts sadeg. Un nav garšīgi. Ķiploki, ja tas ir svaigs ķiploks, jā, protams, to pēc tam var pielikt. Kombinācija. Tātad olīveļa deg, jā. Es esmu vairāk varbūt sviestu piekritējis, bet arī sviests deg, bet ir uz pannas sakarsēts, vidēji sakarsēts pannas. Nevis tā, kad zils dūms, tad ir, paldies, nevajag, tas tur sākās kancerogēns, jo mūsdienu dabīgās, kas ir auga eļļas, tas ir līdzīgs naftas pārstrādes produkts, jo no saules puķiem, vai no kaut kāda tur rapša tā baigi izspiest, tur kaut ko ļoti dzidru un ļoti labu. Tas nav iespējams. Tur ir garš karsēšanas process, lai tas viss notiktu. Lūk, tā tad ir eļļa, tiek sākt cept pamatprodukts no abām pusēm, tiek pievienots piciņu sviesta, mēs varam pielikt veselu ķiploku daiviņu un nogriezt drusciņu šo karstumu, uzlikt vāku un vienkārši turpināt gatavot. Jā, protams. Vajag miksēt. Francūži, trakie francūži tā dara visu. Viņi sākumā eļļā, pēc tam turpat pieliek sviestu un tur glazē un cep un gatavo. Sviestam ir viena interesanta īpašība. Es vēlos, lai jūs pamēģinātu to visu. Ja jūs karsējat sviestu, vienkārši katliņā vienu paciņu sviestu, vienu brīdi būs tas moments, kad viņš kļūs brungans, un tad ir nākamais brīdis, kad viņš ir melns, kad viņš ir sadedzis. Nebaidaties no tā visa. Noņemat nost un vienkārši atdzesējiet šo sviestu līdz istabas temperatūrai, nevis līdz augstumam, bet līdz istabas temperatūrai.
noliet augšu nost. Tas, kas apakšā, tas ir vibrasko, to vajag ārā. Tāds slavens itālis. To met ārā. Tās ir sadegušās sūkalas sviesta. Savukārt šis brūnais sviests, kas ir palicis pāri no tā visa, jums vienmēr garšos pēc grauzdētiem lazdu riekstiem. Nepavēlt franču virtuvē, franciski ir terminoloģija, šim sviestam tas saucās beurre noisette. Noisette, nois ir lazdu rieksts. Nu, rieksts, lazdu rieksts, jā. Nu, lūk, tik tālu, bet vai es atbildēju uz jautājumu? Jā, es atbildēju. Man prieks. Bet jūs arī gaidīs visādi pārsteigumi, starp citu, un ka jūs iesiet ārā. Pirmkārt būs jāsamaksā, vēlreiz. Nē, liks mazgāt virtuvi. Es jums vēlējos vēl pateikt vienu lietu, tas attiecās uz jebkuru veidu gaļu. Ja jūs gatavojat. Atceraties, jūs esat noteikti sev pieķēruši pie šīs domas, ka jūs esat, katrs no jums ir mēģinājis cept steiku vai kaut kādu cepeti. Tur ir sanācis vai tā kā neizcepts līdz galam, vai tā kā pārcepts. Un es izstāstīšu, kas notiek ar gaļu. Tas tāds liels olbaltuma, un šķiedru apkopojums, ka mēs paņemam šo kā gaļas gabalu, kā filēju, šis, ja. Viņš ir pilns ar šķiedrām, ja, jūs redzat, viņš ir pilns ar šķiedrām. Nepavēlti, ka mēs griežam gaļu tā kā pret šķiedru, ja, mēs griežam, tad tur klapējam vai cepam veselā gabalā. Kas notiek, kad apkārt ir liels karstums? Viņš aprauj, tā kā veido kārtiņu, ja, ar kuras palīdzību no šīs gaļas ārā netek viņas suliņa, saglabājas šis sulīgums. Pēc tam, kas notiek? Mēs lielā gabalā viņu liekam krāsnī, pareizi. Mēs ieliekam krāsnī. Mēs varam varbūt bez apcepšanas arī ielikt krāsnī. Un viņš tā kā palēnām, sākot no ārpuses līdz iekšpusē, sāk gatavoties, pareizi. Viņš tā kā gatavojas. Kas notiek ar šīm šķiedrām? Viņas sajūtot karstumu, saraujās un sāk izdalīt olbaltumu. Un olbaltums sāk sarecēt. Viņš tā kā sarec, sarecēt. Kas ir vajadzīgs? Nekur nesteidzaties. Jums ir gaļas gabals, jums šķiet, ka viņš vēl nav gatavs. Pirmkārt ir termometrs, var pārbaudīt cūgaļai 68 grādi, lielopgaļai, rozīgai 56, 58. Visas gaļu vajadzētu uz 70 grādiem tā kā censties, lai visas baktērijas ir. Lūk. Un mēs noliekam viņu uz cepešpānas, apsedzam ar foliju, varam neapsekt, ticiet man, 5-7 minūtes ar veselu gaļas gabalu nekas nenotiks, viņš neatdzisīs. Jo, ja mēs to neizdaram, tad mēs griežam šo gaļu, un visa suliņa, un jums tā ir bijis, un man tā ir bijis, paliek A uz dēļa, B uz šķīvja, bet ne gaļā iekšā. Tamdēļ ir vajadzīgs apturēt šo termisko apstrādi, lai šīs šķiedras, kuras bija tā kā nobijušās no šī karstuma, ja, un sarāvušās un izdalījušas olbaltumvielu, kas ir šī gaļas suliņa, lai viņas saprot, lai tas ir signāls viņām, ka ar viņām vairs neviens neko nedarīs, izņemot ēdīs, un viņas sāk atplesties atpakaļ. Viņas sāk ieņemt savu iepriekšējo formu un uzsūkt šo olbaltumu, kurus viņas ir izdalījušas. Tajā momentā, kad ir beigta cepšana. Es teiktu, no 5 līdz 7 minūtēm. Jā. Bet ar tādu labi izmēru 2 kg gaļas gabalu šī gaidīšana varbūt arī, ja viņš ir izņemts no cepeškrāsnes, tas noteikti varbūt arī 10 minūtes. Nekas ar viņu nenotiks. Atceramies, tikko izņemts ēdiens no cepeškrāsnes, mēs viņu griežam, sula paliek uz dēļa, viņš ir tāds, ka mēs viņu nevaram iest, pareizi, tas nav iespējams. Un viņš ir karsts, viņš ir iznācis tikko ārā no 180 grādīgas saunas, ja?
Nu, lūk, un viņš ir savs. Nu, tik tālu. Bet es varētu vēl atbildēt uz kādu jūsu jautājumu. Kā mēs veicam produktu uzskaiti? Saskaitam visas pavadzīmes. Pieskaitam iepriekšēju inventarizāciju. Atmīnusojam izdalumu uz 2 ar to inventarizāciju. Pareizinam reiz 100. Un izdalam ar pārdoto. Galvā. Nu, tur baigā programma vajadzīga, lai saskaitītu visu kalkulators. Nu, ir programma. Programma ir, jā. Bet, kas mums ir? Storehouse, tā saucās mūsu programma. Neesmu fans strādāt ar cimdiem. Jūs arī to nedarat vienkārši tā kā mums te filmē un translē kaut kur. Man patīk ar rokām strādāt. Un nekad nepievienojiet sāli, ja jums ir mitri pirksti. Jā, vienmēr, lai tas ir sauss. Jo jūs vienmēr pārsālīsiet. Nu tā ir, jūs nejūtat. Un starp citu gaisā, lidmašīnā lidojot, viss ēdiens ir ar lielāku sāls daudzumu, jo cilvēki to nejūt. Tā ir, jā. Man ir bijis tā iespēja, un joprojām ir tad, nu jau šobrīd mazāk, gatavot uz privātām lidmašīnām. Un, jā. Ja sākumā bija parasti, kaut kas jums ir ēdieni, nu kaut kādu garšu trūka, tad es stjuartēm devu atsevišķi garšvielu maisījumu. Saka, nu, klients lai pats sev. Jā. Nu, tā tas ir. Un, jā, kā jau es teicu, mums jums ir pārsteigums. Jums būs jāiziet ārā. labi maksāt nevajag. Nu, nē, šeit, pa durvīm. Jūs gaidīs kaut kas garšīgs, bet vēl jūs gaidīs arī salavecis. Un nu, tikai vajag pameditēt un noskaņoties, lai tiešām viņš atnāk. Un 3 reizes parasti ir jāsaka salaveci, salaveci, salaveci. Jā. Nu, viņš kaut kur būs. Es ceru, viņš tur būs. Vismaz mēs esam. Nu, tas tik tālu, kā saka, īsumā par svarīgāko. Bet es vēl drīkst iet, ja? Nu, tad jūs tur. Jā. Un vēl es varu pateikt to, ka katra no jums gaida viens šāds gatavs vistas pārniņš. Tārā!